Daudzās Latvijas ģimenēs joprojām mīt neziņā par to, kas noticis ar viņu tēviem, vectēviem, brāļiem un draugiem Otrā pasaules kara laikā. Šodien kara muzejā ikvienam bija iespēja pārliecināties, vai viņa tuvinieki ir muzeja datubāzē un arī saņemt par viņiem informāciju. Stāst Maija Migla. Aivaram Adieniem joprojām grūti sadzīvot ar neziņu, kas kara gados noticis ar viņu tēvu. Datorā vēsturnieki atraduši, ka viņš iesaukts 15. Divīzijā, bet tālāk ziņa nav. Bija griezies sarkanajā krustā 96. Gadā. Turīt, kā man uzrakstīja, ka viņš gūstā saņemts 44. Gada māja sākumā. Vairāk nekas it kā. Nebija zināms. Pēc tam vēl arhīvā griezos. Tur arī neko tādu konkrētu nevarēja pateikt. Latvijas kara muzejā glabājas Daugavas vanāga leģionāra arhīvs, kas tiek izmantots muzeja ikdienas darbā un ar kur strādā vēsturnieki. Šajā datubāzē atrodas lielais vairums no visiem leģiona iesauktajiem karavīriem, aptuveni 80 tūkstoši. Ja mēs zinām, ka leģionā iesaukti aptuveni 110 līdz 115 tūkstoši, tad tas ir tiešām liels skaits. Bet, protams, gadās, kad šie leģionāri sarakstos neparādās, lai arī viņiem pašiem viņi atnāk pie mums ar kādu savu vēstuli vai ar savu iesaukšanas pavēsti. Vairāk bijušie leģionāri atnākuši uz muzeju, lai papētītu, vai nav saņemts kādas jaunas ziņas par viņu tuviniekiem un līdzgaitniekiem. Vilnis Blumbergs joprojām nevar samierināties ar netaisnību, ka leģionārs uzskata par fašistiem. Es zinu savu brālēnu, kurš gāja uz fronti. Man bija toreiz 13 gadi, jau 14. Es izvadīju šos te varoņus, vai ne? Un es saprotu, ar kādu noskaņu viņi gāja cīnīties par brīvo Latviju, par neatkarīgu Latviju. Tur nebija ne par fašistu, ne par kādām ideoloģijām, ne par Hitleru, vai ne? Cita iespēja taču nebija. Cita iespēja nebija cīnīties toreiz par Latvijas neatkarību, kā vienalga kādu formu tev uzģērbu un kādu šauteni tev devu. Šodien cilvēki, kas vēlējās, ko uzzināt par saviem tuviniekiem, bija aicināti ņemt līdzi fotogrāfijas, vēstules un dokumentus, pat ja to izcelsme ir neskaidra. Iespējams, ka kādā no tām varbūt saglabājusies vērtīga vēstures liecība. Mēs šo tradīciju ieviesām pagājušajā gadā kā reize tādu mērķi, ka varbūt mēģināt pievērst cilvēkiem tādu lielāku uzmanību viņu personīgai ģimenes vēsturē, lai Latviešu leģiona piemiņas diena saistītos varbūt nevis ar notikumiem pie brīvības pieminekļa, bet varbūt aicināt cilvēkus padomāt par savu ģimenes vēsturi, ko mēs zinām par saviem vectēviem, varbūt par tēviem un mēģināt vēl cilvēkiem tādu cerību. Latvijas kara muzejs joprojām ir lielākā militārās vēstures krātuve Latvijā, kas pēta un popularizē latviešu karavīru veikumu. Pērn muzeja vēsturnieki palīdzējuši vairāk nekā 80 ģimenēm uzzināt kādu informāciju par saviem tuviniekiem. Arī šodien jau noskaidrots daudz vēsturisku faktu. Maija Migla, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.